Fui para casa. Нет, скажи, пожалуйста, в чем вообще твоя предпринимательская? Дерзкий, храбрый, все такое. После мужчин многие это пишут. И в плане медиа я не известный человек, но уже не начал своего обращения. И подписчиков также есть те, которые особые. И что тебе не нужно, если это хайп? В то же время ты не... У меня с ним личное недопонимание, и это мое личное, для мужчины, и мы сами разберемся. Хочу податься с человеком, он ноунейм, как бы его зовут Ахмед, он живет в Грозно. Он в Инстаграме мне писал, что хочет проверить мой дух. Пожалуйста, как-то так. Смотри, у нас подобным образом зарождалось противостояние Зелимхана, пулеметчика и Дени Моряка. И мы с Зелимом долго-долго вытягивали на противостояние, на открытый диапазон. За эти два года. Мы не можем представлять побольше, что хочет прививать обычный этап под исправление, обычный этап. Это сын нашего российского спортсмена, гребца. Его папа чемпион России, призер чемпионатов Европы. Все меня услышали. И вам наглядный пример сейчас будет. Да, тад. Es esmu. Apdrukājusi audumu, griezusi gabaliņos. Viņš arī žuvis, un es esmu sagriezusi gabaliņos. Man ir divos variantos, izmantoja divas krāsas. Viena krāsa ir speciālā auduma krāsa, bet tā nav tā, ko izmanto sietspēdēs. Tā ir par audumiem, audumu apdrukāšanai paredzēta krāsa, kuras nopirku hobisitā. Un otrs veids, ko es mēģināju, bija... izmantojot akrila krāsu. To es parādīšu. Šis ir drukāts izmantojot audumam paredzētu krāsu. Un šis ir drukāts ar akrila krāsu. Redzēt, ka tā akrila krāsa ir izplūdusi un nav tik asas kontūras. Un viņa ir tādā caurspīdīga, puscaurspīdīga. Nu, redzēt, nav paredzēta audumam. Bet, toties, akrila krāsu ir ļoti grūti dabūt ārā no auduma. Viņa pēc, nav speciāli nekā jāapstrādā, viņa uzklē, viņa nožūst. Viņa var teikt, vispār nevar izmazgāt. Bet auduma krāsa, viņa ir pēc uzklāšanas, ka viņa nožūst, vispār vēl ir jāpārēt pāri ar gludekli ar karstumu. To es neesmu vēl izdarījusi, tāpēc viņa skrāpējas... nost. Tāda. Izskatās tā kā pabružājies. Nonācis bišķiņ nost. Un tagad, kad man ir gatavi šie mazie auduma gabliņi, es nodrukāju vārdu forši. Un man vēl ir tāds zīmējums. Un tad no šiem mazajiem gabliņiem šiem es viņu šūšu klāt pie džempera. Nopirku humpišos džemperi, man liekas, kaut kādā eiro 50. Man ļoti patika pats džemperi tas veids, tas ir kā pulovers, nevis hūdīs. Un tur bija virsū kaut kāds tizls teksts, kas tu noplēsīšu, jo viņš bija ar līmplēvi drukāts klāt. Piespiests, bet noplēšot plēvi nevar noņemt nost līmi, tad tur palikusi līmi, es viņu mēģināju ar acetonu ņemt nost, arī nesanāk, ar naglokas noņemēju asiju un karsēju un nekādīgi nenāk nost. Un tāpēc es izdomāju forši apvienot būtu divas lietas, ka šo varētu uzšūt uz džempera.